Fakti un viedokļi. Krustpunktā. Aizs Tamsons studijā, mums šodien amatpersonu stundā, kas krustpunktā ir ceturtdienās, būs iespēja iztaujāt tiešlietu ministra Ines Lībiņa Egnere, viņa ir studijā. Labdien! Labdien! Jums, kas esat tiešraidis radio klausītāji, tā tad iespēja šīs stundas laikā uzdot savus jautājumus ministrei, nosūtot tos caur Latvijas Radio 1 mājaslapu. Mums šeit studijā arī divi kolēģi, žurnālisti, kas iztaujās, Ines Helman no portāla Latvijas vēstnesis, sveicināti. Labdien. Un Gats Suhovecis no TV3 ziņām. Sveiki, Aine. Mums tā tad nepilna stunda ir ētera laika. Es ievadam pajautāšu to, par ko bija neapmierināti un kolēģi no Latvijas televīzijas, gatavojot diskusiju par Zoltūdas traģēdijas gadskārtu un mācību. No tās, tad neviens no jaunās vienotības neatnāca, arī jūs. Nu, tad tā sajūta, ko es arī dzirdu tādā klausītājas sadaļā, ir, ka nu, tādas taisnīguma gandarījums, nezinu, kā lai to pareizi nosauc, ir tas, kas daudziem iztrūkst. Jums tā kā nērt šis temats? Es kā politiķis un kā cilvēks labprāt to komentētu, bet es kā tieslietu ministra nedrīkst komentēt, kamēr lieta nav noslēgusies. Gluži vienkārši mans amats neļauj komentēt tiesvedības procesu, kurš nav noslēdzies, un to es arī skaidroju, jo tiesa šobrīd ir vēl trešajā galīgajā instancē, vēl nav zināmas datums, kurā tā varētu atsākties, un pēc būtības visu, ko es saku, varētu tikt pavērsts, vai nu kā nevainīguma prezumcijas pārkāpums, vai arī kā citādi, tāpēc, lai neietekmētu kriminālu procesu, es nedrīkst piedalīties šādos raidījumos. Bet būs mums tāds taisnīgs rezultāts, jūsuprāt, pēc šīs traģēdijas izmeklēšanas? Es gribētu cerēt, bet pēc būtības, jo mēs visi zinām, ka šī Maksimas traģēdija pavēra daudzas neizdarītas lietas, un mēs likumus labojām pēc tam. Savukārt šobrīd jau procesuāli krimināla lietas ietvaros var piemērot tikai un vienīgi to normatīvo regulējumu, kas bija spēkā, tad, kad traģēdija notika. Mums būtu jābūt tā, ar lielu atbildības sajūtu sakot, ka ja tāda traģēdija nedod Dievs kādreiz atkārtotos, lai mēs būtu guvuši mācību, tajā, ka taisnīgums ir ātrs, efektīvs, nav šie 10 ilgie gadi, bet par šo konkrēto lietu bet šajā likumdošanas jomā jūs, prāt, esam gūši mācību, un tagad, ja atkārtotos, tad ir likumdošana sakārtot tā, ka būtu tas taisnīgais rezultāts? Šobrīd ir gan paaugstinātas sankcijas konkrētajos krimināllikuma pantos, gan arī procesuāli ir darīts tas, lai tiesas procesi būtu daudz ātrāki, lai nebūtu tā, ja ir daudz apsūdzēto personu no viena neierašanās dēļ, tiek atliktas tiesasēdes. Mēs esam ļoti daudz darījuši, tai skaitā arī iespēju attālināti, uzklausīt personas krimināla procesā. Tā kā pēc būtības šajos 10 gados ļoti daudz, kas ir izdarīts. Bet šajā konkrētajā lietā... Es sapratu, ka par šo konkrēto lietu es nevaru jautāt. Jā. Labi, kolēģi. Nu, tagad saimā iet mantojuma tiesību reformu. Es par viņu arī rakstīju portālā skaidrojumu. Kā jūs arī valdības sēdē teicāt, ka viss tas mantojumu pārņemšana varētu būt ar inventarizācijas tiesībām? Tāpēc, kā netiek tāpēc uzsākt mantojuma lietas, jo baidās no kreditoru prasībām. Bet vai šajā gadījumā nav tā, ka tagad tie mantnieki būs tā kā izdevīgākā pozīcijā nekā kreditori? Tad kreditori, principā, tiks uzmesti, jo nav kaut kā, manuprāt, nav kaut kādas sabalansētības mantojuma tiesību reformā. Man liekas, tas galīgais princips, par ko mums vienmēr ir jādomā, ka nevar būt tā, ka no miruša cilvēku var paņemt vairāk nekā no dzīva, un kreditors jau pēc būtības ir tiesīgs izmantot visus likumā paredzētos veidus, kamēr persona ir dzīva, apmierināt savus prasījumus, nevis gaidīt, kad iestāsies viņa vietā mantinieki, kuriem iespējams ir lielāka rocība nekā pašam parādniekam. Tā tas arī, diemžēl, daudzās lietās ir bijis, un savukārt mantinieki, baidoties, ka viņu mantai, kas nav mantotā manta, arī varēs pieķerties kāds no viņu mantojuma atstājēja kreditoriem, nu tas tā īsti taisnīgi arī dzen nav. Līdz ar to mums ir jādomā, ka mantojums ir tāds zināms lielums gan no plusiem, gan no mīnusiem, ko cilvēks manto. Un tai mantai, kas jau tev ir pašam pirms mantojuma pieņemšanas, tai risku nepastāv. Un uz to ir vērsta šī mantojuma reforma, manuprāt, ļoti taisnīga mantojuma reformā, un par to ir bijis
diskusijas gan sākotnēji akadēmiskajā vidē, gan arī pēc tam jau tiesu praksē šie jautājumi ir daudz bijuši risināti. Un pēc būtības tā ir tāda nu, jau ilgstošu gadu laikā darba grupas atrasts labs tāds viduspunkts, kā šo jautājumu risināt. Un es uzskatu, ka tas bija jāvirza, tas šobrīd ir Saeimā pirmajā lasījumā. Notiek arī, protams, ka vēl diskusijas, ja nepieciešams kādu jautājumu vairāk precizēt, bet pēc būtības, ka manto un var atteikties no mantojuma, ja tu redzi, ka ja mantojums ir mīnusīmi, tas ir tikai un vienīgi saprotami, bet ka tu nezaudē no tām lietām, kas ar mantojumu nav saistīts, manuprāt, tas arī ir tikai un vienīgi taisnīgi. Bet šobrīd mantošana inventāra tiesībām ir iespējama tikai 2 mēnešu laikā no mirušā dienas. Paliks tie 2 mēneši, jo pēc notāra teiktā tas ir ļoti īsts termiņš, un cilvēki viņi var pieteikties gada laikā, un cilvēki parasti piesakās apmēram pēc pusgada. Ir ļoti daudz, kas nepiesakās vispār. Mums ir pēc būtības gan nekustamajiem īpašumiem, gan arī kustamai mantai ļoti daudz tiešām pašvaldībās īpašumu, kur nav mantojuma lietas vispār sakārtotas. Tā kā notāri jau ziņo par tām lietām, kas ir aktīvas, par tām, kurās cilvēki ir izteikuši savu vēlmu, un no tā mēs varam secināt, vai tas ir vai nav garš termiņš, bet par šiem termiņiem, protams, ka vēl var diskutēt. Likumprojekts iet pilnā 3 lasījumu procedūrā, un iesniedzot to Saeimā, protams, ka mēs ņēmām vērā visus viedokļus un arī par termiņiem, bet, protams, es no savas puses, tas nav politisks jautājums, lai termiņš būtu tāds vai citāds. Tam ir jābūt praktiskam tādam, lai cilvēkiem gan būtu ērti, gan arī no tā neciestu, nedz tie, kuri pašvaldības, piemēram, kuri gaida nodokļu maksājumus no šī īpašuma, lai zemesgrāmatā būtu patiesi īpašumu īpašnieki. Tā kā pēc būtības mēs gribam, ņemot vērā visas tās problēmas, kas ap mantojuma lietām šobrīd ir, tās sakārtot caur mantojuma reformu, vai to izdosies vai neizdosies, to, protams, rādīs laiks. Nu, jā, vēl viens temats, ko es redzu, kas pilnīgi noteikti klausītāju vidū, man jau ir vēstules vismaz 3-4 par vienu to pašu tematu, tās ir par Latvijas televīzijā demonstrēto filmu par Gunāru Astru. Un, nu, es varbūt 2 vēstules, jo viņi pārklājās tie jautājumi būtībā diezgan līdzīgi no klausītājiem. Filmā par Gunāru Astru Kārlis raksta diezgan neglēmojoši izteicās augstākās tiesneša saistībā ar piemnekli Gunāram Astram. Tur bija pat komentārs, ka viņi negrib šādu piemnekli katru dienu skatīties. Vai tas jūsuprāt ir tiesneša cienīgs komentārs, zinot īpaši par ko cīnījās Astra, kā mūsu tautas sirdsapziņas spogulis. Nu, varbūt Rasmus otrs tā vēstulīte, ko viņi saka tā. Šajā filmā arī atklājās, ka tiesas darbinieku izpratne par tiesnešu līdzdalību agrāk okupācijas režīmu noziegumos līdzinās nullei. Vai jums nešķiet, ka tiesa sistēmā ir nepieciešama kaut kāda desovietizācija? Ko tad plānojat šajā ziņā darīt? Es sadalītu šo jautājumu 2 daļās. Šie jautājumi otrā daļa par tiem tiesnešiem, kuri pēc būtības esot amatā padomju Savienības tiesību sistēmā un spriežot tiesu šajā konjunktūrā. Tad, kad Latvija atgūna neatkarību, toreiz netika lemts, kā varbūt citās valstīs, ka tiesu varai vajadzētu attīrīties no šādiem tiesnešiem un tiesu varā būtu jāienāk jauniem tiesnešiem. Es nevaru atbildēt par šo lēmumu, jo es tajā brīdī vēl biju skolniece, bet manuprāt, tas bija tas brīdis, kur Latvijai, kā demokrātiskai un tiesiskai valstī, bija iespēja iet ceļu bez šīs iepriekšējās padomju konjunktūras, sadarbības ar okupācijas režīmu. Mēs arī redzam šobrīd Ukrainā, ka sadarbība ar okupācijas režīmu, nodevība visos varas līmeņos, tā ir tāda cilvēcīga īpašība, kas ir, un, protams, ka 50 gadu okupācijas laikā ir varbūt viegli šobrīd pārmest, bet cilvēcīgi tur protams, ka arī ļoti daudz apstākļu, kāpēc cilvēki darīja tā, kā nedarīja, un ne man šobrīd to teikt, bet, manuprāt, tā ir viena vēsturiska kļūda, kas tika pieļauta, un par to mums arī būtu vairāk jārunā. Kādēļ, atjaunojot valstisko neatkarību, mēs pēc būtības nenovilkām šo robežšķirtni. Runājot par izteikumiem, par pieminekli, par piemiņu tiem cilvēkiem, kuri nebaidoties
par to, ka viņi zaudēs visu, arī dzīvību, un viņu tuvinieki tiek apdraudēti, iestājās pa Latvijas neatkarību un šobrīd kaut kādā ziņā zaimojot viņu piemiņu, man tas nav pieņemami ne cilvēciski, nedz arī kā citādi, un manuprāt, par šiem izteikumiem iespējams būtu jālēmi, vai tie ir vai nav atbilstoši ētikai, lai strādātu tiesu varā. Tas arī nav kurš mans. Kurš to var rosināt? To var rosināt pati tiesu vara. Padome? Tai skaitā. Bet es kā politiķe, protams, atbildu par tieslietu politiku valstī, bet tiesu vara nav padota tieslietu ministram. Bet jūs, jūs aicinātu nu, tagad viņus aktualizēt? Es nedomāju, ka man kā tieslietu ministrei būtu kaut kādā ziņā jāaicina tiesneši. Es ticu, kas ar tiesnešiem, es zinu, kas ar tiesnešiem ir ļoti daudz godprātīgu, nevis ļoti daudz, bet tiesneši ir godprātīgi Latvijas patrioti, kas spriež tiesu varu atbilstoši satversmei, un to starp arī mūsu vēsturiskā piemiņa tiem cilvēkiem, kas nekad nenodeva sapni par Latvijas brīvību, viņiem ir svēta, un es domāju, ka šo jautājumu, ko šī filma atklāja, pati tiesu vara var sakārtot. Es negribētu tagad norādīt, ko viņiem darīt, ko nedarīt. Tas ir tiešām ētikas un sirdsapziņas jautājums. Okay. Gati. Par partnerības regulējumu, kas ļaus pie notāra reģistrēt arī viendzimuma pāru attiecības, ja likums stāsies spēkā. Daļa deputātu to nosauc par vēsturisku lēmumu, bet piemēram Evita Goša, pēc kuras pieteikumu satversmes tiesa atzina, ka valsts pienākums ir aizsargāt visas ģimenes arī viendzimuma pārus. Jauno regulējumu intervijā Delfiem nu pats sauc par čaulu bez satura, jo tas risina tikai nelielu daļu problēmu. Vai jūs pieņemat šo kritiku? Es kā tieslietu ministre uzņemos atbildību par to, ka ja izpildot satversmes tiesas spriedumu, es gatavoju jaunus likumu grozījumus, tad es tos gatavoju tādā izpratnē, cik tālu es varu pārliecināt demokrātiski ievēlētus saimes deputātus, jo Latvija ir parlamentāra valsts. Mans pienākums ir visiem stāstīt par to, ka satversmes tiesas spriedumi ir jāpilda. Visi spriedumi, ne tikai satversmes tiesas, bet arī dzen, jo īpaši satversmes tiesas spriedumi ir jāpilda. Bet es rēķinos un mani saista Latvijas vēlētāju izteiktais un to atspoguļo balsu sadalījums saimā. Šī ir otrā valdību veidojošo saimā ievēlēto frakciju koalīcija, kurā šo jautājumu mēs mēģinām atrisināt, un es esmu tiešām gandarīta, ka mēs esam atraduši veidu, kā šajā pakotnē atrisināt tos jautājumus, ko var atrisināt tikai vienīgi likumdošanas ceļā. Proti, attiecības starp cilvēkiem, kuri ir kopdzīvē, un likumprojekts nedala, vai tie ir viendzimuma vai abu dzimumu partneri, un viņiem ir jābūt valstī, redzamiem, lai sociālajās tiesībās un vēl virknē citu šo jautājumu, ko pakotne risina, viņi būtu redzami un viņi būs reģistrēti fizisko personu reģistrā. Pārējos jautājumus viņas savstarpējās attiecības joprojām var atrisināt ar savstarpējiem līgumiem un tur būtu varbūt iespējams daudz ko darīt likumdošanas ceļā, bet šobrīd tādas iespējas gluži vienkārši nav, jo saime ir tā, kur lemj, kurš jautājums ir atrisināms likuma formā, kurš nav atrisināms likuma formā. Es varu tikai ierosināt, es šo savu ierosinājumu vērtēju kā saprātīgu, tādu, kurš var gūt saimes vairākumu atbalstu. Vai jaunā vienotība un progresīvie bija gatavi ieviest plašāku, pilnvērtīgāku regulējumu, ja vien Zaļo un Zemnieku savienība būtu piekritusi? Jaunā vienotība jau savā priekšvēlēšana programmā ir ietvērusi to, ka partnerības likumprojekti ir tie, kurus mēs vēlamies saimā sakārtot. Vēlētāji mums šo mandātu ir devuši. Progresīvo programmu neesmu īpaši izpētījusi. Es nezinu, cik plaši tas viņu skatījums. Iespējams, ka ir jautājumi, kur mēs varētu diskutēt vairāk, bet tam nav saimas vēlētāju, saimas vairākuma atbalsta. Un, manuprāt, šobrīd kā būtu, ja būtu, tādas diskusijas neko nav nesušas, jo mēs redzam, ka iepriekš visā šajā laika periodā ir bijuši daudzi mēģinājumi, daudzi solījumi, un saimā ir varbūt labas inicitīvas arī bijušas, bet tās gluži vienkārši ir izgāzušās. Un, manuprāt,
atbildīgi politiski ir darīt tā, lai ierosinājums tik tiešām arī nonāktu pie lēmuma. Un es to esmu izdarījis, šobrīd ir ierosināta parakstu vākšana, tas ir demokrātisks process, un es vienmēr esmu paļausies uz to, ka Latvijas vēlētāji un tauta ir saprātīgi un gudri visos, līdz šim arī lēmumos, kas ir saistīti ar tautas iniciatīvu rosināt referendumu, lemt par referendumu, un es gaidu šo, manuprāt, 12. janvāri, un tad arī mēs redzēsim, kāds būs tautas vairākuma lēmums, un ja lēmums būs tāds, ka likumi stājas spēkā, tad, manuprāt, tas būs tik tiešām labs risinājums Satversmes tiesas spriedumu izpildē. Bet es gribēju precizēt, Evita Goša šajā Delfi intervijā arī saka, ka nav vienzimuma pāri tiesiskās aizvardzības un viņu bērniem nav. Nu, tātad tas vienzimuma pāris Evita Goša ar savu partneri varēs iet pie notāru un reģistrēt savu kopdzīvi? Šobrīd tāds kāds likumprojekts ir Saimā atbalstīts. Visi, gan vienzimuma, gan sievieti un vīrietis, varēs šo savu partnerību reģistrēt. Es nevaru tagad skaidri atbildēt, jo tā ir arī datu aizsardzība, vai Gošas kundze ar savu partneri jau tiesas ceļā ir panākusi atzītu, ka viņai ir šāda partnerība, tad viņai vēl no jauna pie notāra nebūs jāiet, bet visus šos tiesas spriedumus, kuri apmēram 50 arī dzen, varēs tieši tāpat ierakstīt fizisko personu reģistrā. Ja viņai šāds tiesas spriedums ir, tad līdz ar to viņai nebūs vēlreiz jāiet pie notāra, viņa tikai uzrādīs šo tiesas spriedumu. Bet attiecībā uz tiem, kuriem šādu tiesas spriedumu vēl nav, viņi to varēs darīt pie zvērinātu notāru. Nu, šobrīd, man liekas, šodien bija ziņa, ka 30 tūkstoši parakstu savāktu. Jūs, prāt, savākstos 152 tūkstoši. Parakstu vākšana par atturētajiem likumprojektiem uzsāksies 7. Decembrī. Tā par šo vēl ir kāds par partnerību? Nu, tad es savukārt daži jautājumi ir par valsts valodu. Es varbūt nolasīšu vispirms šādu klausītājs rakstīto, kā tieslietu ministra vērtē to savu ieguldījumu valsts valodas stiprināšanā, jo neesmu dzirdējis, ka jūs būtu par to izteikusies publiski. Nu, proti, kā jūs plānojat stiprināt un palielināt savā pakļautībā esošo valsts valodas centru? Valsts valodas centrs ir ļoti nozīmīga tieslietu ministrijas padotības iestāde un manuprāt, viņi dara ļoti labu darbu. Šobrīd arī ar Izglītības ministriju kopā aktīvi veic pārbaudas pašvaldībās tieši vai skolotāji, kuriem ir jānodrošina šī vienotā pāreja, lai visās skolās mācību valoda būtu latviešu valoda. Esmu īpaši sazinājusies un kopā ar Izglītības ministriju tiek veidotas šādas ārpus kārtas pārbaudas un Valsts valodas centrs ļoti, ļoti aktīvi to nodarbojas un vairāki pārkāpumi tiek atklāti. Manuprāt, svarīgi ir tātad, lai likums tiktu tiešām praktiski ieviests un lai bērni visi saņemtu labu pakalpojumu, labu izglītību valsts valodā. Tas ir tas, pie kā mums šobrīd ir jāstrādā. Protams, ka valsts valodas centrs ir tāds tik lielu darbinieku skaitu, kāds tas ir, bet nu, valsts pārvaldi īpaši palielināt. Neviens ministrs šobrīd nevar atļauties, gluži pretēji, no mums tiek sagaidīts valsts pārvaldi samazināt, bet es daru visu, lai valodas centrā nekādas tā saucamās štatu vietas netiktu samazinātas, gluži pretēji, ļoti rūpējoties par šo valsts pārvaldes iestādi, mēs daram visu, lai viņiem būtu labi darba apstākļi, varētu strādāt gan Rīgā, gan reģionos. Dažajā kontekstā ir arī Veikunga jautājums, kāpēc tieslietu ministrija nerīkojas, lai izbeigtu latviešu diskrimināciju darba tirgu un darba vietās un neļautu to no darbiniekiem pieprasīt agresoru valsts Krievijas valsts valodas zināšanas. Mums ir bijuši arī diskusijas par to situāciju, kāda ir darba tirgu, nu, kur ļoti daudzās vietās joprojām, nu, bez krievu valodas zināšanām cilvēks nepieņem darbā. Jaunieši visvairāk saskars ar to problēmu. Visas šādas ziņas un informācija, kas nonāk, tās mēs arī nododam valsts valodas centram un nu, tieši darba tiesību un darba tiesiskais regulējums nav tas tieslietu ministrijas. Tas ir vairāk ekonomikas ministrijas jautājums, bet protams, ka mēs vienmēr esam sadarbojušies un to atbalstam. Katrs šāds pārkāpums, tad, kad tas tiek ziņots, tas tiek nav pārkāpums. Nu, neviens, nu, kā saka, nevar aizliegt darba devējam sacīt, nu, lūk, ja viņš aicina pārdevēju darbā, tad pārdevējam ir jāmāk krievu valoda.
ir jāmāk obligāti? Kāpēc obligāti jāmāk krievu valodu? Un kāpēc vispār ir tā, ka ļoti daudz tāpēc nevar Tāds turpināt darbu? Tāds ir darba tiesību regulējums šobrīd, un es kā tieslietu ministre nevaru to pārkāpt. Es varu, protams, ja ir Jūs varat iniciēt kaut ko, kas maina šo te darba tiesību likumu? Es varu, protams, iniciēt pilnīgi visu, bet man jau ir jārēķinās ar to, kādas diskusijas un kāds atbalsts tam ir Saeimā. Jūs domājat, ka nebūtu Saeimā atbalsts šim? Šī noteikti nav tieslietu ministrijas politika. Tieslietu ministrija visos tajos sev uzdotajos jautājumos, kur mēs pārbaudam valsts valodas prasmes, mēs to daram. Un es ļoti vēlētos, lai šo resursu būtu vairāk. Un šobrīd šī prioritāte tieši bērniem nodrošināt labu izglītību latviešu valodā, šī ir tā mana prioritāte, ko mēs strādājam kopā ar izglītības ministriju. Tad palīdziet saprast klausītājiem, kam, nu, no kā tad gaidīt, jeb kam uzdot šo jautājumu? Par darba tiesību politiku atbild ekonomikas ministrija. Ekonomikas ministrija. Tātad gaidām šeit Valaiņa kunga, visi kolēģi. Tieslietu padomes izveidotā darba grupa 17. Novembrī nāca klajā ar ziņojumu par izvērtēja tiesu lietas par vardarbību ģimnēm un draudiem personas dzīvībai. Un tur bija vesela, nu, tas ir arī saistībā ar Stambulas konvencijas ieviešanu, tur bija vairākas lietas, kas tā kā būtu jādara. Pirmkārt, tiesnešiem jādod papildu iespēju ielūkoties informatīvajā sistēmā. Tur bija arī, kad tam vardarbīgam cilvēkam būtu arī viņi jāveic kaut kādu prevencijas pasākumu, pēc tam būtu gala ziņojums vispārējais. Sakiet, es saprotu, arī nav krīzes dzīvokļi katrā pašvaldībā, ja gadījumā, nu, tā sievietē, kas ir no vardarbības ar bērniem, kuru viņai būtu uzturēties. Jūsuprāt, kas būtu tie galvenie punkti, ar ko vajadzētu sākt? Nu tā Stambulas konvencija jau reāli ir starptautisks dokuments, un viņš ir jāievieš neatkarībā no politiķu gribas, ja? Un ja tā Stambulas konvencija tiek ratificēta, tad ir kādi soļi, nu, pirmie? Jā, šis tieslietu padomes ziņojums tas tapa pēc manas iniciatīvas, jo tik tiešām, manuprāt, bija arī ļoti svarīgi, lai tiesu vara paskatītos, vai savā lauciņā, nevien šajā konkrētajā lietā, bet arī citās lietās, ir izdarīts viss, vai ir kaut kas, ko būtu jāmaina. Un tik tālu, cik tālu tas skāra likuma grozījums, mēs jau tiešām uzreiz veidojām to darba grupu, kāda ir tieslietu ministrijā un labojām gan kriminālu likumu, gan kriminālu procesu likumu. Bet šis ziņojums pavēra ļoti daudz praktiskas lietas, kur, protams, ja šobrīd tiesu priekšsēdētāji ir tie, kur izlēma kādā ietvarā un kādā apmērā katram tiesnesim ir tiesības ielūkoties šajās sistēmās, tad mums varbūt iespējams tas būtu jānoņem nost, ka to individuāli vērtē tiesu priekšsēdētāji un jāpiešķir varbūt plašāks pilnvaras tieši tiesnešiem. Bet to es arī, protams, ka tiklīdz esmu saņēmis ziņojumu, esmu lūgusi vērtēt tiesnuma aģentūrai, kas uztur visu šo informāciju. Tāpat arī vēl citas mazas lietas, vēl kas ir izdarīts, es esmu iekļāvusi apmācībās gan vardarbības, gan naida noziegumus, kā īpašas apmācības tieši tiesnešiem, jo tas, ko šis ziņojums parādīja, ka pēc būtības ļoti daudz tiek domāts par to, lai vēlāk iespējams apsūdzētā un notiesētā persona nevērstos Eiropas cilvēktiesību tiesā un kaut kādā ziņā nepārmestu, ka pārāk ilgi ir atradusies pirmstiesas apcietinājumā vai kā citādi, tiek domāts par to apmācību, kādu tiesneši ir saņēmuši iepriekš, jo ņemot vairāk mums bija ļoti daudz šādi pārkāpumi konstatēti Eiropas cilvēktiesību tiesā iepriekšējā laika periodā, un tiesneši ļoti daudz domā par to, piemērojot apcietinājumu, mazāk varbūt domājot par to, ka no šīs vardarbības cietušā persona un viņas mazie bērni ar katru šādu dienu, kamēr varmāk atrodas brīvībā pēc būtības, nevar pat aizstāvēt savas tiesības, un līdz ar to ir daudz tādi pieturs punkti, kur mums ir jāpadomā daudz vairāk, ko vēl mēs varam darīt. Tāpēc arī nākamā nedēļa, ceturtdien, ir noziedzības novēršanas padome, tieši tematiski par vardarbības novēršanu, kur visi šie ziņojumi, gan iekšlietu ministrijas, gan labklājības ministrijas, gan šis tieslietu padomes ziņojums, viņi visi tiek likti kopā, un mēs nevis tā kā dzīvojam katrs ar savu ziņojumu, bet saliekam konkrētu valsts plānu, lai saskartos visas šīs politikas, gan krīžu dzīvokļi. Arī pēc Jēkabpils traģēdijas jau šobrīd ir daudz lielāks atbalsts pašvaldībās tieši šiem krīžu dzīvokļiem. Tas arī ir jau ir izsināts. Tā kā
lai nebūtu tā, ka mums ir dažādas fotogrāfijas dažādos lauciņos, bet lai mēs redzam vienu plānu, un ja mēs ratificēsim, un es ticu, ka mēs ratificēsim Stambulas konvenciju, tad arī mums šis plāns jau būs, jo pēc būtības mēs uzliekam ļoti augstu standartu, kurai arī ir iespējama starptautiskās organizācijas pārbaude, lai mēs arī paši sev kā atskaites punktu to liekam, ka jā, mēs to gribam izdarīt. Protams, ka tas prasīs budžeta līdzekļus, jo tieši šī sociālā palīdzība ir dārga, rehabilitācija ir dārga, bet mums tas gluži vienkārši ir jāaizdara, jo šie latentie varmācības gadījumi ir ļoti, ļoti daudz, un es ticu līdzīgi kā citās valstīs, kur ir ratificējuši konvenciju, kur mēs redzam, ka tā statistika uzreiz parādās kā tāda, kur ir augstāki vardarbības gadījumu skaits. Tā noteikti arī Latvijā tā būs, jo cilvēki gluži vienkārši nebaidi vairāk ziņos, mēs vairāk par to zināsim. Šobrīd statistika varbūt ir salīdzinoša zema, nevis tāpēc, ka mums ir ļoti labi rādītāji, bet tāpēc, ka cilvēki netic, ka viņiem var palīdzēt. Nu, šodien nevalstiskā organizācija Marti izsūtīja preses relīzi, un viņa kādreiz centrālā statistikas pārvaldes datus citē, ka katra trešā Latvijas sieviete attiecībās ir piedzīvojis psiholoģisku, fizisku vai seksuālu vardarbību, vai arī vairāk vardarbību formu kombināciju, kā arī Latvija ir augstākais rādītājs Eiropas Savienībā sievietēm, kuras ir tīši noslapkojies partneris vai radinieks. Tā kā tā statistika, manuprāt, jā, bet tā ir statistika, kas neatspoguļojas tieši iesniegumos tiesību aizsardzības iestādēs. Tā ir statistika, kur cilvēki atklāti aptaujās saka, kā viņas ir jutušās, bet tam būtu visām jābūt pamatotām jau, lai mēs zinātu, kas ir šīs varmākas, un lai arī varmākas tiktu atbilstoši likumam sodītas. Par to jau ir šis stāsts. Ne jau, ka sievietes tikai gluži vienkārši anonīmi statistikai iesniedz šos datus, bet lai valsts arī varētu viņām palīdzēt. Nu, ne tikai ģimenē, bet arī skolās. Tagad ir vardarbība. Valsts prezidents ir iesniedzis likumdošanas institīvu par drošu vidu skolā. Jūsuprāt, tā ir nopietna problēma, to vajadzētu risināt? Protams, ka visās sabiedrības jomās mēs redzam, ka vardarbības riski šobrīd ir paaugstināti, un tie noteikti speciālisti arī teiktu, ir saistīti ar dažādām ir saistīta ar dažādiem iemesliem, un skolās gan skolotāji, gan arī vecāki, protams, ir novērojuši, ka ir pusauģu vardarbība, ir arī jaunāka persona vardarbība, un šis konkrētais likumprojekts šobrīd ir Saeimā un tiek vērtēts no dažādiem viedokļiem, protams, ka vienmēr ir jādomā, kā aizsargāt bērnu privāto dzīvi, bet es domāju, no tāda abstrahējoties no konkrētā gadījuma, ejot arēnā Rīga, visi tiek pārmeklēti. Vai ne, bet neviens par to neiebilst, jo katrs grib skatīties vai no hokeja spēli vai koncertu. Bet līdzīgam drošības līmenim būtu jābūt skolā. Un es domāju, ka ir jāatrod veids, kā cieņpilni panākt to, ka skolā netiek ienesti bīstami priekšmeti, un lai skolas vide būtu droša. Es tikai atgādināšu klausītājiem, šeit ir tieši lietu ministrīnes Lībiņa Egnere un arī žurnālisti Gats Sukavecks, TV3 ziņas, Ines Helman no portāla Latvijas vēstnesis. Raidījums krustpunktā. Ir kaut kādi jautājumi par vardarbību Stambulas konvenciju, ap šo kontekstu vēl ne? Lai gan par Stambulas konvenciju pēc nedēļas, nākam ceturtdien, ka reiz ir plānots pirmais lasījums, lai to ratificētu. Šo starptautisko līgumu ļoti pretrunīgi vērtē, vai jūsuprāt tās bažas, kas izskan, tiešām ir bez pamata? Es esmu juriste, un es tiešām raugos uz šīm emocijām, kuras politiķi savās kaismīgajās uzrunās tā kā mēģina parādīt, ka tādas šausmu pilnas ainas pēc būtības neatbilst nedz konvencijas tekstam, nedz arī tam, ko satversmes tiesa ir konkrēti vērtējusi par satversmei atbilstošu starptautisko nolīgumu konvenciju pret vardarbību ģimenēm, pret sievietēm. Un šie stāsti bieži vien vispār nav saistīti ar konkrētās konvencijas tekstu. Līdz ar to es saprotu, kāpēc varbūt ir doma šķelt sabiedrību šajā jautājumā, jo to ir viegli izdarīt, jo šīs sēklas ir sasētas, bet manuprāt, šī konvencija ir ļoti laba, un to arī parāda tās valsts, kurā tā ir spēkā, un kurā tā darbojas, un kurā tik tiešām sievietes nebaidās iet, tai skaitā uz policiju un ziņot par vardarbību. Un tas ir tas, kas mums ir jāpanāk kā tiesiskā demokrātiskā valstī.
Nu, tas, ko vienmēr saka, mēs jau to varam visu izdarīt arī bez konvencijas, kāpēc mums vajag konvenciju izdarīt tā, lai arī šeit Latvijā nav jābaidās bez konvencijas. Konvencija ir labs instruments, tāpat kā mēs daudz ko varam izdarīt bez likuma, bet ar likumu ir vieglāk. Jā, droši. Es gribēju te vēl skatoties no klausītāja jautājumiem. Es, Anna, piemēram, rakstu šādi. Kā tad virzās izmeklēšana par jūsu priekšgājēju Rasnečas safabricēto pētījumu pret Stambulas konvenciju? Jums ir izmeklēšana šajā ziņā notiek? Nē, es nezinu, par kādu izmeklēšanu runu. Es redzot, provocējošs jautājums, bet es saprotu, ka no mājaslapas savukārt tas Rudevskas kundzes tas pētījums, jā, es saprotu, mazliet kaklā iegāja, droši iedzeriet. Kolēģiem varētu palūgt ūdeni vēl atnesis šobrīd. Ja vēl varat runāt, kamēr kolēģi atnesīs šobrīd ūdeni, atnesīs kolēģi tūlītās. Mājaslapā, es atklāt sakot, neesmu pārliecinājusies, vai tur ir bijis vai nav bijis pētījums. Nu, tieslietu ministrijas mājaslapa ir ne jau tā, kuru tieslietu ministrs veido un liek iekšā lietas. Es neesmu ne šo pētījumu tur ievietojis, ne izņēmusi. Es pieļauju, ka šis pētījums iespējams ir atrodams kādā bibliotēkā vai pašai Rudevskas kundzei var palūgt viņu izprintēt vēlreiz. Nu, nu, nezinu, manuprāt, tad tiek tiešām ažiotāžu veidot tur, kur tās nav. Bet vai nav tā, ka, piemēram, tā ieviešot uz Stambulas konvenciju, cik es lasīju, tad tāda starptautiska organizācija kontrolēs, vai tad, nu, viss tiek darīts tā kā nāks, tā kā tajā Stambulas konvencijā paredzēts, tas nebūs atkarīgs no tā, kā tur Saeimas deputāts grib vai negrib nobalsot. Man liekas, tur ir tā galvenā lieta. Nu, mums jau no tiem citiem kontrolētājiem visvairāk ir bail. Nē, nu jā, nu, ka būs jāievēro tās prasības un jāveic virkni to pasākumu, kas tur ir paredzēts. Mm-hmm. Nevis vienkārši gribu, negribu, ja? Nu. Bet, jebkurā gadījumā Saeimā šobrīd tas atrodas, un tas nav pašlaik arī tieslietu ministrijas jautājums. Gati. Vēl viena jūsu iniciatīva ir Krievijā reģistrēto automašīnu izskaušana līdz 14. februārim. Vai tas nozīmē, ka jāizved vai jāpārreģistrē, lai netikt konfiscētas visas šādas mašīnas, arī tās, kuras ievestas pirms Eiropas komisija atzina, ka arī šādi transporta līdzekļi ir pakļauti sankcijām? Tātad runa ir par visām automašīnām ar numuru zīmēm, Krievijas federācijas numuru zīmēm. Un šis pārējais periods 14. februārs, 3 mēneši no likuma spēkā stāšanās, un jā, tas attiecas uz visiem. Un jūs redzat, ka tas efektīvi tā arī darbosies, un ka tad 15. februārī vairs nebūs nevienas mašīnas ar Krievijas numuru? Nu, tas tad jau arī būs policijas darbs, šīs automašīnas fiksēt, un tad arī vajag izdarīt visu, kas likumā noteikts. Šajā kontekstā Juris jautā savukārt, kāpēc tiestrādājas likumā caurumu, lai Baltkrievijā šādi pārģistrēti Krievijas auto varētu uzturēties Latvijā, jo šobrīd tie grozījumi nosaka, ka var tikai ar Krievijas federācijā reģistrētiem transporta līdzekļiem, bet ar agresoru valsti, kas Baltkrievija arī tāda ir, ar tur reģistrētiem transporta līdzekļiem, tad drīkstēs piedalīties satiksmē. Es varu teikt atklāti, ka uzreiz man iniciatīva bija par abām valstīm, taču darba grupā bija 5 iesaistītās ministrijas, un šo regulējumu tādu, kāds tas ir, attiecībā uz Baltkrieviju neatbalstīja. Mēs turpināsim meklēt ceļus, lai tas aptvertu arī Baltkrieviju. Ja es pareizi saprotu, tas iemesls, kāpēc tas tā ir bijis, tāpēc, ka Eiropas komisija teikusi tikai par Krieviju. Tieši tā. Jā, un ne par Baltkrieviju. Okay. Labi, kolēģi. Šobrīd Saeimā tiek izskatīti arī valsts prezidenta iesniegtie grozījumi krimināla likumā par bargākiem sodiem par noziegumiem pret valsti. Vai jūs redzat, ka tas atturēs no tāda naida runām? Un... Visus, protams, ka tas neatturēs, jo mēs redzam, ka krimināla likums ir spēkā un tiek izdarītas slepkavības un izvarošanas un smagi noziegumi. Bet ir jābūt adekvāti notiesājošam spriedumam bargu, sankciju un sodu tajos gadījumos, kad tiek konstatēts, ka likums ir pārkāpts. Un mēs šobrīd trešajā lasījumā nonākam jau šajā konkrētajā likumprojektā. Mēs kā tieslietu ministrija esam arī snieguši papildinājumus otrajā lasījumā, tā lai šis likums būtu tāds iespējas atbilstošāks tam, kā arī valsts prezidents to ir definējis. Un tur nebūs vairs iespēja piespiest kādus alternatīvos sodus vai sabiedriskos darbus, bet tik tiešām būs gan lielākas brīvības atņemšanas sankcijas, gan arī pēc būtības par šiem noziedzīgiem nodarījumiem vienmēr būs brīvības atņemšanas sankcija. Jā, bet vēl pēc valsts drošības dienesta informācijas diezgan daudz, tagad ir tādi uzsākti krimināli procesi šajā sakarā.
Bet tas arī prasa šīs apmācības tiesība aizsardzības iestādēm. Es jau teicu, ka tieši tiesnešiem apmācības esmu arī ietvērusi šajā apmācību plānā, jo viens ir to nosaprināt likumā, bet otrs arī šī izpratne ir jāveicina, lai apzinātos, ko nozīmē hibrīdkara apstākļi, lai šajā konkrētajā lietā tik tiešām ar pilnu atbildību redzētu šo plašo ainu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Kad prezidents ar jums tikās, viņš runāja par nepieciešamību veikt izmaiņas sodu politikā, vai runa ir arī par kādiem citiem noziegumiem, kur sodi būtu jāpadara bargāki vai iespējams arī maigāki? Mēs pēc būtības ar prezidentu kungu esam runājuši gan par šiem valsts drošības apdraudējumiem, gan par naidu noziegumiem, gan par varmācības noziedzīgiem nodarījumiem arī dzen un virkni no tiem jau ir pilnveidoti, tas aptvēra arī šo robežu šķēršošanas situāciju. Tur 20. oktobrī jau stājās spēkā krimināla likuma grozījumi, bet mums vēl ir ieplānoti jauni priekšlikumi. Darba grupa ir izstrādājusi vairākus priekšlikumus attiecībā uz varmācīgiem noziedzīgiem nodarījumiem, un tur vēl būs jaunas iniciatīvas, kuras mēs virzīsim tuvākajā laikā. Bet pēc būtības tas, ko valsts prezidents ir paudis, tas pilnībā saskana ar to redzējumu, kā Tieslietu ministrijas darba grupa to vēlas pārskatīt, jo krimināla likums ir, protams, kaut kādā ziņā arī tās sabiedrības spogulis, un tāpēc ir nepieciešams šādas krimināla tiesības sodu reformas tajos brīžos, kad pēc būtības ārkārtēji apstākļi mums to liek darīt, un šobrīd valsts drošības jautājumi un naida noziegumi un arī šī varmācīgā noziegumu joma, tie ir tie jautājumi, kuri pēc būtības ilgākā laika periodā netika pārskatīti, un tāpēc mēs to šobrīd arī pārskatām pilnībā visos noziedzīgos nodarījumos, kas krimināla likumā ir minēti. Kas tieši plānotu saistībā ar sodu politiku uz varmācīgi noziedzīgiem nodarījumiem? Es varu teikt, ka tātad viens būs, ka tiek tātad noņemti šie alternatīvie sodi, sabiedriskais darbs un naudas sodi pie visiem, vardarbīgiem noziedzīgiem nodarījumiem. Vēl mēs domājam par jaunu pantu, cietsirdību un vardarbību pret tuvinieku, kā atsevišķu sastāvu. Tad pēc būtības vēl būtu arī jauns priekšlikums tieši par diskriminācijas aizliegumu pārkāpšanu, apkvalcējošā pazīme vardarbība draudi, sociālā naida un nesaticības izraisīšana, arī tur kvalificējošā pazīme spīdzināšana, attiecīgi paredzot par to bargākas sankcijas, tad tiešām speciālisti ir jau daudz strādājuši, mums ir izstrādāt šīs redakcijas, šobrīd jās ir tādā noslīpēšanas fāzē, un tik līdz tās būs gatavas, es tās arī virzīšu tālāk. Digitālajā vidē pārkāpumi, emocionālai naida pārkāpumi, tad ne tikai faktiskajā vidē, bet arī digitālajā vidē tie šobrīd netiek aptverti, par tiem mēs arī domājam. Par citiem tematiem runājot, Mārtiņš savukārt jautā, kāda ir tā situācija saistībā ar iekšējo dienestu izmeklēšanu pēc divu ieslodzīto izmeklēšanām no centrāla cietuma un tur policijas stingrajām rokām pārrašanas laikā. Kaut kā par šīm lietām viss ir noklusis. No centrāla cietuma izbēga viens notiesātais, otrs izbēga no policijas ekipāžas, tā kā par to es varētu mazāk komentēt, bet centrāla cietumā tā tad ir ierosināts vairākas pārbaudes, un šobrīd ir ierosināts 16 disciplināru lietas, tā skaitā arī pret centrāla cietuma vadību, jo mēs redzam, ka ir bijuši pārkāpumi, un tiklīdz noslēgsies arī šīs disciplināru lietas, tad arī varēšu ziņot vairāk. Šobrīd esmu publiski nākus ar paziņojumu, ka šādas disciplināru lietas 16 ir ierosinātas. Vēl arī viena lieta, ko mēs šobrīd testējam, ko mēs sapratām, kas ir nepieciešams, ka mums ir vajadzīgas tā dēvētās ķermeņa kameras, lai tie darbinieki, kuri strādā ieslodzījuma vietās, pēc būtības būtu arī pārbaudāmi, ka viņi visus savus pienākumus ir veikuši, kā viņi ir veikuši, jo šobrīd rekonstruējot konkrēto situāciju, protams, ka ir ļoti grūti no dažādiem apstākļiem to salikt kopā, bet visās citās valstīs, kur ir šādas ķermeņa kameras, mēs redzam, ka tas ļoti palīdz. Kas nozīmē, ka līdz ar to, ko darītu, ja tajā brīdī tie, kas ir pilni savas dienas pienākumus, būtībā viņi visu, būtu jāreikinās, ka viss viņu darbs tiek ierakstīts. Tieši tā mēs pie tā šobrīd strādājam, lai tādas ieviestu. Kas arī varētu mazināt iespējamos aizdomus mužīgi par korupciju un tur sarunāšanu un tādām lietām.
Protams, es novērstu ļoti daudz iespējams pārkāpumus, bet šajā konkrētajā bēgšanas gadījumā tajā pārbaudē, ko mēs esam veikuši, nav konstatēti nekādi šādi pārkāpumi. Mm-hmm. Te tiešām ir pārkāpums, ka fiziski persona netika pietiekami uzraudzīta. Mm-hmm. Okay. Jā. Es par Krieviju vēl gribēju paturpināt. Tagad publiski mazāk dzirdams par to, ka Krievijai iesaldēto naudu būtu jākonfiscē un jānodod Ukrainas rīcībā. Jūs savulaik arī esat par to iestājusies, ka jāmeklē tiesisks risinājums, kā to izdarīt, vai šajā ziņā ir kādi jaunumi, kāds progress? Viens no jautājumiem, pie kuras mēs arī strādājām, ir šobrīd jau Saimā, Maskavas nama likumprojekts. Tas jau atrodas komisijās, Saimā, un mēs arī aktīvi strādājam pie likumdošanas procesa starp lasījumiem, lai tas arī pēc iespējas ātrāk tiktu pieņemts. Attiecībā uz pārējo jāteic, ka mēs aktīvi piedalāmies kā Tieslietu ministrija šajā Eiropas Savienības darba grupā. Tur vēl nav publiski tādi ziņojumi, kurus es varētu paust, bet jāteic, ka mūsu un citu Baltijas valstu un Polijas tāda dedzība neļauj tai darba grupai apstāties. Mēs tiešām gribam nākt ar labiem secinājumiem, bet lai tas tiešām strādātu, manuprāt, tam nav īsti efektīvi, lai to sāktu katra nacionāla valsts atsevišķi. Tam būtu jābūt Eiropas Savienības regulējumam. Jo mēs redzam, ka tās valsts, kas tādu ir mēģinājušas ieviest, tas arī īsti nedarbojas. Tiek minēta Kanāda, kurai ir regulējums, bet tas arī īsti praktiski nedarbojas. Un mēs gribam panākt tādu labu Eiropas regulējumu. Bet Maskavas nama likumprojekts, manuprāt, ir ļoti būtisks. Un es gaidu, ka tas arī nonāks Saimā pirmajā lasījumā, attiecīgi arī pārējos. Un par to Eiropas Savienības regulējumu jūs redzat, ka tur darbs rit uz priekšu? Jā, darbs rit uz priekšu. Šobrīd vairāk tiek domāts tieši par iesaldēto finanšu līdzekļu procentu, iesaldētu finanšu līdzekļu pieauguma procentu novirzīšanu Ukrainai, lai mēs to varētu vispirms noregulēt, bet manuprāt, pie tā nebūtu jāapstājas, būtu jādomā, kā sankcionēto līdzekļu apjomu mēs arī vairāk nodot Ukrainai, bet ir vairākas valstis, kuras iebilst. Mums gluži vienkārši ir daudz jāstrādā, lai mums būtu vienota izpratne, jo Eiropas Savienībā mēs lēmumus varam pieņemt tikai vienīgi, ja mēs vienoti varam par to vienoties. Te par cietumiem savukārt klausītāji jautā, kā tu mums ir runājot par cietuma aizpildību? Mums vispār ir vēl brīvas vietas cietumā? Ieslodzījuma vietas Latvijā šobrīd ir aizpildītas nepilnībā šobrīd, gan izciešot brīvas atņemšanas sodu, gan apcietinājumā kopā atrodas ap 3200 personu. Ir daudz, ja tā varētu teikt, vietu ieslodzījuma vietās. Šobrīd tiek būvēts pirmais tāds visām prasībām atbilstošais cietums Liepājā ar 1200 vietām. Tā kā pēc būtības par to gan uztraukties nevajadzētu, es vairāk uztraucos par to, lai šī pēc būtības novecojusī cietuma infrastruktūra tiktu atjaunota. Mums Valmierā ir jauns korpus, kur drīzumā nodos eksploatācijā, kas atbildīs visiem nepieciešamiem standartiem, bet ir ļoti daudz ieslodzījuma vietas, kuras tam neatbilst. Un tad mums kādā brīdī būs jāpārskata, tad, kad jaunais cietums būs pilnībā nodots eksploatācijā, būs jāpārskata, kuras mēs varbūt varētu slēgt. Tā jau tā par Daugavpili, mēs zinām, presē parādījās. Mēs vēl neesam šobrīd tādu lēmumu pieņēmuši, jo pēc būtības tas skar gan ieslodzīto pārvešanu, gan darbiniekus. Mums, protams, ka vispirms ir arī jānokomplektē pilnībā Liepājas cietuma nepieciešamais darbinieku skaits. Tā kā tas ir tāds apjomīgs darbs, kas mums priekšā. Bet tādā dziļākā, ja tālākā nākotnē lūkojoties, jūsprāt, būs jābeidz tam, būs jādomā par vēl kādu cietumu būvniecību? Protams, bet arī būvēt cietumu, es saprotu, ka ir ļoti dārgi, un šis Liepājas cietums tapa ļoti ilgās politiskās diskusijās, līdz mēs nonācām līdz būvniecībai, un es pieļauju, ka tāds arī varētu būt par nākamo cietumu, tāpēc es nevēlētos šobrīd to tēmu cilāt, kamēr Liepājas cietums nav uzbūvēts. Mm-hmm.
ir jautājumi. 21. gada 31. martā sāk strādāt ekonomisko lietu tiesa. Saimnes komisijā, cik es esmu bijusi, ir novērtēta ļoti labs tas darbs, un arī tieslietu ministrijas plānos bija, ka papildus dos dažādu veidu lietas civiltiesībās un krimināltiesībās. Bet es šobrīd saprotu, ka vēl nav paplašināts tās tiesas darbības joma. Ja? Mēs darba grupā daudz runājam un domājam par to, kādas vēl kompetences varētu piešķirt, jo problēma bija tajā, ka ilgāku laiku nestrādāja pilnā sastāvā 10 tiesneši, bet 9 tiesneši sastāvā šobrīd pilnībā nokomplektēta tiesa. Un mēs redzam, ka jāredz, cik liela tā kapacitāte vēl ir viņai piešķirt jaunas kompetences lietas. Tāpat es arī domāju, ka šai tiesai būs nepieciešams jaunas telpas, jo gluži vienkārši, ja mēs paplašinām tiesu, tad būs nepieciešama jauna tiesa sastāva un esošajās telpās tas nav iespējams. Bet tiešām šie atzinīgie vārdi arī no ārvalstu investoru padomas mums liek domāt par to, ka mums būtu jāpaplašina šī kompetence, jo šis specializētās tiesas ceļš ir tiešām sevi attaisnojis. Tas politiski arī nebija viegls lēmums. Iepriekšējā saimes sasaukumā mēs daudz par to diskutējām, bet tas ir sevi attaisnojis un protams, ir arī pārmetumi tiesai, kas arī ir normāli, un tā ir tikai pirmās instances tiesa, visi šie spriedumi vēlāk tiek pārskatīti arī augstākā instancē, bet, manuprāt, mums jāstrādā vairāk pie tā, lai mēs varētu to kompetenci paplašināt, un es noteikti to gribētu, tiklīdz būs iespēja, ka es redzējuši, ka tiesneši to tiešām spēja, lai lietas neuzkrātos. Nu, vienkārši naudas atmazgāšanas lietas, tā kā ies, nu, pakāpeniski mazumā, nu, no tādas loģikas viedokļa. Cerībā mēs ceram par to, ka tās varētu iet mazumā, jā. Ja, vēl kādu kolēģi jautājumu. Savukārt es gribēju pajautāt to, kas bieži vien klausītāja pusē parādās, kas tad notiek beigās ar jaunajām kadastrālajām vērtībām, kuras tiek atlikts gadu no gadu, un mēs joprojām redzam, ka tā spēja vienoties līdz ar to, kas notiek ar nodokļu politiku, paliek, kā saka, gaisā karājoties. Kā tad beigās jūs redzat, kas tālāk būs šo? Tik tiešām šīs kadastrālās vērtības ir iesaldētas jau ļoti ilgu laiku, un pēc būtības tās vērtības 2013. Gada vērtības, kas ir spēkā, nu, neatainu vairs to praktisko realitāti, kāpēc vispār kadastram ir vērtība. Un tāpēc mēs esam daudz par to diskutējuši un šobrīd vienojušies gan ar Finanšu ministriju, gan arī ar pašvaldības savienību, ka pēc būtības kadastrālām vērtībām ir jābūt reālām. Jo tas atvieglotu ļoti daudz jautājumu, jo kadastrālās vērtības tiek izmantotas 16 dažādās pozīcijās un nekustamā īpašuma nodoklis ir tikai viena no tām. Bet problēma ir ar nekustamā īpašuma nodokli, jo mēs labi apzināmies, ka cilvēki nespēj šobrīd samaksāt daudz lielāku nekustamā īpašuma nodokļu maksājumu, un mēs arī redzam, ka daudzas pašvaldības pēc būtības jau tagad dod lielas atlaides, jo viņi uzskata, ka viņu iedzīvotāji to nevarēs samaksāt. Līdz ar to mēs esam mēģinājuši arī domāt, vai vispār nekustamā īpašuma nodoklim šīs kadastra vērtības nepiemērot, bet tur pašvaldības savienība saka, ka nē, viņi rēķinās ar šo maksājumu savā budžetā, un to samazināt būtu tad jādomā, kā citādi atvieglot pašvaldību budžetu. Līdz ar to tas risinājums, kādu mēs šobrīd piedāvāsim, ir nepiemērot jaunās vērtības nekustamā īpašuma nodokļu maksājumam, bet atbrīvot viņas visām citām vajadzībām, tostarp piemēram pie īpašam atsavināšanas sabiedrības vajadzībām uz Rail Baltic vai citos gadījumos ir nepieciešams atsavināt īpašumus, tad mēs iepērkam pakalpojumu, viņš tiek novērtēts, gaidam vērtējumu, maksājam par vērtējumu, tas laikziņā arī paildzina visu procesu, lai gan pēc būtības to varētu visu darīt par kadastrālo vērtību. Bet tā šobrīd neatbilst tirgus vērtībai. Tā kā tas risinājums, manuprāt, atrasts ir labs. Šobrīd vēl ar Finanšu ministriju mēs diskutējam, domājam par to, kā to nostiprināt likumā tajā brīdī, kad vērtības tiek atsaldētas 2025. Gadā, lai tās nepiemērotu maksājumiem jaunajiem par nekustamo īpašumu nodokli. Bet tas nozīmē, ka mums būtu divas vērtības. Vienas, kuras mēs lietojam nekustamā īpašuma aprēķināšanu, nodokļu aprēķināšanai un otru visam pārējām. Kādu laiku tā būs, kamēr mēs neatradīsim risinājumu nekustamā īpašuma nodoklim? Kāpēc to risinājumu tieši tam nekustamā īpašuma nodoklim tik grūti atrast? Nu, labi, tas ir darbs. Bet, nu, galu galā, taču tas ir paveicams. Tāpēc, ka tur ir gan pašvaldība intereses, pēc būtības no tieslietu ministrijas viedokļa, mēs neredzam tur problēmu, jo no tādu viedokļa mēs vērtību aprēķinu metodiku esam sagatavojuši. Bet svarīgi ir aprēķinu veidot tā, lai pašvaldībās nekristos ienākumi, jo tā ir būtiska
sadaļa, ar ko viņi plāno savus budžetus, un mums būtu iespējams jāpiemēro zemāka likme. Un kas ir problēma ar zemāku likmi piemērošanu? Visā Latvijā jaunās vērtības nebūs tā, ka tās vienmērīgi paaugstināsies. Līdz ar to, kamēr tajā pārejas periodā, kamēr mēs piemērotu iepriekšējās, tikai vienīgi, man liekas, no īpašu nodoklim, varētu domāt par tiem moduļiem, redzot, cik lielas ir tās atšķirības starp reģioniem, kā nostiprināt, ka visā Latvijā mēs atrodam veidu, kā nekustamo īpašumu nodokli aprēķināt, lai tas būtu samaksājams un lai tas nepieaugtu pārāk. Doma ir par to varbūt piemērot tikai zemei, nepiemērot ēkām. Tas ir citu valstu risinājums. Samazināt šo pašu nodokļa procentuālo likmi, kas arī mums ir salīdzinoši augsta. Par to visu mēs šobrīd diskutējam un domājam, bet tas ir nu, tāds nodokļu politikas un pašvaldību vienošanās jautājums, bet pati metodika, startautiski aprobēta metodika, kā aprēķināt kadastra ir vērtības, kas ataino šos 85% no tirgus vērtības, to Tieslietu ministrija ir izdarījusi, mēs vēlētos, lai tas stājas spēkā. Ja, man tā sajūta, ja varēs turpināt apmēram tādu, ka nu, tad, tas ir tik liels darbs politiķiem, nē. Nu nē, Lietuvā un Igaunijā, tad tas viss ir atrisināts, tur vienā valstī ir, ka vienīgais mājoklis netiek vispār aplikts, otrā ir 150 000 vērtības ierobežojums. Bet lai to kaut kā sabalansētu, lūk, pārāk liels krūts darbs. Pašvaldībām ir ļoti liela aptīta uz nekustamā īpašuma nodokli. Piemēram, man pie Cārnikavas tagad Ādriža novadā ir maz vasaras mājiņa. Man nezinu, cik reizes nāk, lai es deklarēju šajā vasaras mājiņā, kur vispār nav apkurs ziemā. Ja? Nu, tas arī nav tā kā jēgpilni. Ja? Nu, tomēr vajadzētu izsvērt, kas tam cilvēkam ir par labu un cik tas cilvēks vispār ir spējīgs maksāt, ir sevišķi šīs inflācijas apstākļos. Es tam pilnībā piekrītu, līdz ar to es nevaru piekrist, ka mēs varam atbrīvot tās vērtības uz nekustamā īpašuma nodokli, kamēr pašvaldības nav vienojušās. Mēs arī nevaram... Mums ir jābūt atbildīgi, ka cilvēki nespēja to samaksāt, un no manas puses ir svarīgi, lai iedzīvotājiem maksājumi neceltos, bet kadastra vērtības tur, kur viņas var piemērot, lai viņas varētu piemērot, jo arī kreditēšanai viņas ir vajadzīgas. Viņas ir vajadzīgas jaunu investīciju piesaistēji. Mēs, principā, dzīvojam 2013. Gada vērtībās un kaut kādā ziņā ļoti daudzas lietas nevaram izdarīt tikai tāpēc, ka mēs nevaram sakārtot šo nekustamo īpašumu jautājumu. Bet cilvēkiem ir ļoti, ļoti svarīgi, un es arī vēlos ar šo raidījumu pateikt, ka nekustamo īpašumu nodokļu apmērs katram iedzīvotājam nepalielināsies, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, un par to vienošanās ir panākta, jo bieži vien cilvēki tiek baidīti, un tas arī nepiekā labi, un, protams, ka nenovada. Man pusotra minūte, es nevajag, tur kāds jautājums sanāk, nesanāk, nu tādā ziņā, droši vien šis savukārt secinājums mums žurnālistiem šim pievērsties. Bet jūs nerosināsiet neko līdzīgu, kā piram Igaunijā vai Lietuvā, ka vienīgam mājoklim tad nebūtu nekustamā īpašuma nodokļa jāmaksā. Tas ir vienošanās jautājums starp nodokļu politiku un pašvaldību. Es nevēlos nākt ar kaut kādiem skaļiem paziņojumiem, kuri pēc tam nestājas spēkā. Tādi jau ir bijuši ļoti daudz. Manuprāt, mums ir svarīgi, līdzīgi ar partnerību, panākt vienošanos, izdarīt iespējams minimumu, bet tā, lai katrs sajūta, ka tas viņam der un ka tas arī strādā. Līdzīgi arī šeit labāk ir šobrīd iet soli pa solim. Mēs zinām, lai nepieaugtu īpašuma nodokļu īpašuma vērtību, bet palaidīsim vaļā šīs kadastra vērtības citām lietām, atradīsim veidu arī, kā samazināt pašu nodokļu apmēru. Tas ir vienkārši jāatrod, citas valsts to ir atradušas. Tieslietu ministri Ines Lībiņa Egnere, paldies, ka atnācāt šeit uz Latvijas Radio 1 studiju. Ines Helman no portāla Latvijas Vēstnes, Gatis Kavecikas TV3 ziņas. Nu, kā jau parasti piekdienās rīt atkal nedēļas aktualitātes vērtēs žurnālistes, jau tā kā vēl lūkojos, kas būtu tās interesantākās un svarīgākās ziņas, ko vajadzētu rīt pārunāt, ja ir kāda ideja padalieties ar mums, to es saku klausītājiem, droši vien gan ekspremjers sacītais, ka viņš būtu gatavs kandidēt NATO ģenerāla sekretāra amatam, droši vien to, kas notiek arī Saeimā ar pašvaldību deputātu lemšanu, tur jautājumu, mēs redzam jaunā vienotība vienu Saeimas frakcijas deputāti pazaudējus, nu, šādi tādi temati, kurus es varu pieminēt rītdienas sarunā. Bet šodien raidījums līdz ar to izskan, producenti bija Ieva Zeiz un studijā sarunu vadīju es, Aidis Tomsons. Fakti un viedokļi. Krustpunktā.